Un arī par to informēsim plašāk. Un vēl runājot par Ukrainu, par palīdzības Ukrainu, ar Latvijas sabiedrības atbalstu ir nosūtīts no jau 14 civilās humānas palīdzības kravas Ukrainas iedzīvotājiem. Par to ārlietu ministrija informē. Jā, bet vēl raidījuma izskaņā par laikapstākļiem Ilzes vēstījums. Šodien mūs sagaida saulaina un sausa diena ar lēnu vēju. Gaisa temperatūra te visā valstī sasniegs plus 10, plus 14 grādus, bet vēsāks būs līča un jūras piekrastē, kur gaisa temperatūra svārstīsies vienā plus 5, plus 10 grādiem. Arī galvaspilsētā šodien spoži spīdēs saule, nokrišņi nav gaidām un vējš būs lēns. Termometrs stabiņš dienas laikā pakāpsies līdz plus 12 brīžiem, arī plus 13 grādu atzīmē. Un tālākajās dienās mākoņi valsts austrumos gan būs nedaudz vairāk, un tur dažviet sagaidīsim pavisam sīkus nokrišņus, bet tie tātad nebūs vairāk spēcīgi, un naktīs vēl pieturēsies neliels sals, bet dienas joprojām siltas, un ļoti iespējams, ka jau ceturtdien, ja ne pat šodien, sagaidīsim pirmos plus 15 grādus. Pa plus 15 varētu būt tā iemesls nelielām svinībām, jo kā Diana Zanda psiholoģi mums šorīt teica, ja, protams, ir šis ļoti grūts laiks un, protams, ir ļoti smagi dzirdēt ziņas par cilvēkiem, kas iet bojā Ukrainā, kas cieši karā, bet ļoti svarīgi ir arī tas, kā mēs rūpējamies par sevi un mazas svinības noteikti arī ir ļoti, ļoti vajadzīgas. Un no tā, ka esam paši nomākti diendienā un neko nespējam izdarīt, no tā arī citiem labāk nekļūst. Paldies, paldies arī jums, kolēģi. Paldies, Raimond, par šo džentlmenisko žestu. Protams. Paldies. Ar to arī mēs varam atvadīt. Jā, jau zinu, plus 15. Turam pie vārdi. Un volejbola fināls arī šogar sāks LTV 7. 7.30 skatīsieties. Žūt. Tā vajag to nedarīt, jā. Ar bagātīgu informācijas paciņu esam rīt iesākuši. Veiksmīgi. Atā, atā. Atā, līdz rītam.